tiem visiem starptautiskā folkloras festivāla Baltika izskaņas koncertā izšķirē. Šodien jūs svētkos vēlas sveikt pilsētas saimnieks Indulis Trapiņš. Aicinām! Today, welcome to Mayor of Kitchener, Indulis Trapiņš. Labdien! Esiet sveicināti Ikšuvē, Ikšuvas novadā. Ikšuvē ir ar ļoti bagātu vēsturi. Un Ikšuvē ir minēta Indi kronikā 1825. Gadā. Un divu gadu atpakaļ mēs svinējām Ikšuvas 825. Gadu jubileju. Bet Ikšuvas vēsturi ir iesākusies daudz senāk. Un šeit Daugavas krastos ir atdzīvojuši mīļiešu ciltis. Un līdz ar to mums ir pamats domāt un arī sajūtas, ka mēs ilgam ļoti labu darbu un šādi pasākumi notiek ar Ikšuvē, mēs atceramies savus senčus un savu pagātnes mantojumu. Ikšuvē, vai kā lībieši ir teikuši Ikšuvē, pirmais ciems, mēs tiešām Ikšuvieši jūtamies kā pirmie. Kādā nozīmē es to saku, ka tālajā 1988. Gadā, iepriekšējā gadsimtā, citā valstī, citā iekārtā, šeit pat Ikšuvas estrādē arī notika viens no Baltikas festivāla pirmajiem koncertiem, kas bija 25 gadu atpakaļ. Un jāsaka, ka arī šodien piedalīsies tie cilvēki, tie etnografiskie ansambļi, kas arī 25 gadu atpakaļ, šeit Ikšuvē, svinējot svētkus un darīja prieku arī visiem pārējiem. Pavisam Ikšuvas šajā koncertā piedalās 600 dalībnieku, 400 dalībnieku, kas aktīvi piedalīsies. Piedalās arī mūsu ārzemju draugi no Amerikas Savienotām valstīm. Un jāsaka, kā man arī stāstīja, kad šeit arī ir cilvēki, kas arī 25 gadu atpakaļ piedalījās šeit pat Ikšuvē. Tāpat mums ir cienīgi no Itālijas, no Igaunijas, no Zviedrijas, un mēs esam lepni, ka mēs varam uzņemt pie sevi cieniņus, un mums, ja ne, priecēs Ikšuviešiem, Ikšuvas novadiedzīvotājiem, ar lielu prieku uzņemsim vienmēr. Gribu novēlēt.